Pirmo reizi Gaigalavas pagasta ūdens tūrisma attīstības centrā Bāka norisinājās Rēzeknes novada pašvaldības izglītības pārvaldes organizētais stipros skrējiens Bākas trokīs. Skrējiena mērķis ir popularizēt veselīgu dzīvesveidu un skriešanas kultūru Rēzeknes novada iedzīvotājiem. Neskatoties uz drūmajiem laikapstākļiem, pasākums pulcēja daudz interesentu. Savus spēkus stipros skrējienā pārbaudīja 8 komandas un 12 individuālie dalībnieki. Kā radās vispār ideja par Bākas troku? Noteikti tika ziņot, ka Latvija ir ļoti arī tradīcija stiprus skrējiens. Tad mēs izdomājam, ka varētu pie sevis Rēzeknes novadā kaut ko tādu sataisīt. I pārbaudīt tad vispār, cik traki ļauts ir Rēzeknes novadā. Dalībnieku emocijas pirms starta ir dažādas, no priecīga satraukuma līdz īgenam garstāvoklim. Nav garīgais šo te labi. Nav labi? Nē. Kādi jūs skriesiet uz laba garīgā? Nu, jātiek līdz pirmām šķēsim, tad jau tiksim pie garīgā labā. Taču pēc trases pievarēšanas noguruši, bet laimīgi šķiet visi skrējiena dalībnieki. Kā šobrīd pašsajūta? Labā. Labā. Es redzu, smaids ir atmest kārtībā. Grūti īpaši jau nebija. Bija ļoti interesanti, jo tu nezināji, kas tevi gaidā pēc 100 metriem. Šķēršļu trases veidotājs Edgars Kļaviņš atklāja, ka bez iepriekšējas sagatavošanās trase ir grūti pievaram. Siena ruļu barjeras, ūdens šķēršļi, kā arī purva brikšņu takas aptuveni 5 km garā distancē apkārt Kvāpānu dīķim. Būtiski ir arī pasākuma norises vietas izvēle ūdens turisma attīstības centrs Bāka, kas izveidots dabas slieguma Lubānas Mitrājas teritorijā blakus Latvijas lielākajam ezeram Lubānam. Itie vīti izvēlēta par to, ka tas ir viens no Rēzeknes novada turisma objektiem tādiem. I to satinciebas arī būs kā sava veida tāds reklamievušs elements gan Bākai, gan arī vispār Lubānas krostam. Bāka jau ir atpazīstama kā sporta pasākumu norises vieta, un no centra darbiniekiem arī uzzinām, ka nākošgad tiek plānot šo vietu un apkārtni pieteikt kādam no Latvijas triatlona posmiem. Savukārt Rēzeknes novada stipros skrējiens visticamāk kļūs par ikgadēju tradīciju. Itu tradīciju mēs noteikti turpinosim. Īspējams, ka kaut kādā citā vītā noteikti Rēzeknes novadā, bet par vītu. Gan jau izdomosim, ir noteikti, ka gan trasa, gan šķēršļi kļūs trokoki. Ja ļauts arī gatavi atbraukt vējainā, lietainā laikā, skrīt pa jūdiņam, pa dūņam, pa nīdram, tad gan jau, ka ir troki.